Pērn ceļu satiksmes negadījumos dzīvību zaudējuši 142 cilvēki, liecina valsts policijas dati. Mirušo šoferu, gājēju, pasažieru un citu ceļu satiksmes dalībnieku skaits, kas mirst ceļu satiksmes negadījumos, ik gadu ir virs 100. Ja 2022. Gads viesa cerības, tad aizvadītais gads, kā augsta duša, atsita atpakaļ, saka Latvijas valsts ceļu valdes priekšsēdētājs. Ātrums, savu spēku pārvērtēšana un reibums ir galvenie iemesli. Vairāk kā 90% gadījumu cēlonis negadījumam ir nepareizi pieņemt lēmumu. Nepareizi pieņemt autovadītāju lēmumu, tā ir neiecietība uz ceļiem. Neiecietība mums vienam pret otru, kas rezultējas neiecietībā uz ceļiem. Tas ir, diemžēl, alkohols. Tas ir ātruma pārsniegšana. Pēdējo gadu, mēnešu un pat nedēļu laikā ir bijuši vairāki traģiski negadījumi, kam pievērsta plaša uzmanība, jo uz to uzmanība vērsta internetā. Piemēram, motociklista nāve uz akmens tilta un Venipa kurjera agresīvā braukšana, gandrīz izraisot smagu avāriju uz Bauskas šosejas. Šoferis, kurš apdzīvotā vietā, marta beigās traucies ar ātrumu vairāk nekā 200 km stundā. Šādi manevri, agresīva apbraukšana ir ikdiena. Aptājā mums bija viens no jautājumiem, jā, vai tajā brīdī, kad jūs esat milzīgā stresā, jūs mēdzat izlādēties uz ceļa un milzīgs procents teica, jā, mēs to tā darām. Jā. Un tad, protams, var jau pieņemt likumu, ar kuru aizliek tiem, kas ir stresā izlādēties uz ceļa, bet tā centrālā problēma jau ir tas stress. Vajadzētu tā, lai mums ir mazāk tā stresa. Un tad jautājums ir nu, ko tur dara augstākā vara. Sodi ir bargi, draud krimināla atbildība, par braukšanu stiprā dzērumā draud auto konfiskācija, palikšana bez tiesībām. Bet kopumā problēma ir sabiedrības attieksmē. Gan pašu šoferu uzskatos, ka kamēr nepieķer, noteikumus var pārkāpt, gan citu iecietībā pret to. Nu, mēs ļoti labi zinām, ka ja ceļa policijas automašīna piedalās satiksmē, kaut kā tā satiksme baigi mierīgā paliek. Visi pēkšņi māk ļoti labi braukt. Jā. Skaidrs, tas ir viena no daļām. Tā ir viena no sastāvdaļām. Šeit arī video ātruma kontrolas radaru un vispārējais tas viss ir OK. Pieminējam arī ar to kontroli, ka diezgan pēdējā laikā man šķiet, ka viņi ir tādi nejūtami kļūst tomēr. Jo tīri pašam braucot ar mašīnas, es novēroju, ka bija kāds gads apakaļ. Nu, ik pareizai trāpījās, ka pārbaudīju uz alkoholu. Tagad pēdējā laikā nu, tādas kontrolas nu, īsti nav redzētas. Pastiprināt šādas pārbaudes veic uz svētkiem un zinot, ka kontrolēs noteikumus pārkāpt vairs negribas. Vita Anstrete, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.